Labrīt. Kā jūs teiktu, kā tad sevi karstajā laikā pasargāt, kas tad būtu tā pamat ābeces patiesības? Mēs, protams, bieži runājam šķidrums, ēna, vieglas drēbes vai ar šo džentelmeņu komplektu pietiek. Kā īsti ir? Nu, tas, ko jūs nosaucāt, tiešām arī būs pamatlietas. Runājot par šādu ekstremālu karstumu mūsu valstī, tad tās galvenās lietas, kas mums ir jāatcerās, ir pietiekama šķidruma daudzums, savas dienas un darba gaitu plānošana un piesardzības pasākumu ievērošana. Ja mēs runājam par šķidrumu, tad tie optimāli būtu apmēram 30 ml kilogramu dienā, un to katrs no mums var diezgan vienkārši izrēķināt. Un tas šķidrums nebūtu jāuzņem tā, teiksim, tikai rīta pusē un viss, bet tas mums ir jāsadala tādās nelielās porcijās visā dienas garumā, jo tas tiešām ir ārkārtīgi būtiski. Un runājot ar mūsu pacientiem, kuri varbūt ir piedzīvojuši kādus karstuma vai pārkaršanas izraisītos simptomus, tad mēs bieži vien atklājam, kas ir šķidruma daudzums dienas laikā ir lietots nepietiekami. Un tad nākamais tā svarīgā lieta, ka mums ir jāpaplāno sava darba dienas gaitas un savi pienākumi tā, lai dienas karstākajā tātad posmā mēs izvairītos no šīm tādām lielākām fiziskām aktivitātēm, ilgstošas atrašanās karstumā vai arī tātad sportošanas dienas karstākajā laikā. Strādājot laukos, tas, ko mēs pieredzam, ka ikgadēji mums ir šie tādi notikumi, kas būtu novēršami. Mums ir pieredzēti gan tātad insulti siltumnīcās, tieši šajā karstā laikā. Mums ir pieredzēti infarkti šajās biešu laukos un karstās laukos. Un tur tiešām mūsu cilvēki ir tik atbildīgi un tik strādīgi, ja, ka nespēja novērtēt brīžiem un aizraujāt, ka plus 30 grādos, ja, tādā karstumā veicot šos fiziskos pienākumus, ir tā, ka tiek ietekmēts gan mūsu sirdsvadu sistēma, smadzeņu darbība, un tas būtiski palielina risku arī šādām nopietnām slimībām, ko es jau pieminēju, gan infarkti, gan insulti. Tātad šīs slimības ir novēršamas, saplānojot mūsu dienas režīmu. Kas ir tie organisma impulsi, kam vajadzētu pievērst uzmanību? Vājums, slāpes, slikta duša? Jā, tie arī būs vadošie simptomi. Tad, ja mēs atrodamies vai karstās telpās, vai arī ilgstoši ārā saulē, šiem katrs esam piedzīvojuši tādu, ka mēs kļūstam gurdenāki un galva reibst un liekas tāds netipisks nogurums, tas jau tiešām ir pazīmes, ka tas karstums ir mazliet par daudz. Parasti pacienti sūdzās gan par sliktu dušu, galvas sāpēm, sirdsklauvēm, reizēm arī elpas trūkumu, un tādos smagākos gadījumos varbūt, protams, apjukums, un tad mēs arī novērojam, ka tādā ilgstošai karstuma ietekmei tiešām ir gan samaņas zudumi mēdz būt, gan krampji, gan tāda temperatūras paaugstināšanās, kas tātad ir saistīta ar pārkaršanu, muskuļu sāpes, ja, un tā tālāk. Tad līdz ar to, tik līdz mēs pamanam kādus simptomus, tad mums noteikti būtu pašiem tad jāpārvietojās kādā noēnotā vietā, tā lai ir kāda gaisa plūsma, mums būtu jāatbrīvojās no šī kāda cieši pieguļoša apģērba, jāuzņem papildu šķidrums, vajadzību gadījumā jāatguļās, un bieži vien jau šīs sūdzības tad laicīgi pamanot, paši iedzīvotāji, iespējams ar kādu līdz cilvēku palīdzību tiek galā, bet ja kāds simptoms liekas tāds smagāks un tieši kas saistīts varbūt ar tādu apjukumu un dezorientāciju, tad noteikti būs vajadzīga arī mediķa palīdzība.